Best for Soil – biofumigācija, praktiskā informācija, priekšrocības un trūkumi. Sveiki, mans vārds ir Vincents. Pēdējos 15 gadus esmu veicis pētījumus par biofumigāciju. Šajā Best for Soil video jūs iegūstiet daudz informācijas par šo slimību kontroles metodi, kas tika izstrādāta, lai aizstātu augsnes ķīmisko fumigāciju. Tātad, kas ir biofumigācija? Biofumigācija ir īpašu zāļmēslojuma augu lietošana, kas satur ķīmiskās vielas, kuras pēc iestrādes augsnē pārtop par toksiskām gāzēm. Šīs gāzes var palīdzēt kontrolēt augsnē esošo slimību izraisītājus. Patiesībā krustziežu dzimtas augi, it īpaši sinepes un sorgo ģints augi, ir vissvarīgākās zāļmēslojuma kultūras, ko izmanto biofumigācijai. Sinepes satur glikozinolātus, kas tiek pārveidoti vairāk aktīvā ķīmisko vielu grupā, ko sauc par izotiocianātiem. Šī grupa ir tā, kas piešķir sinepēm tik spēcīgu atšķirīgu garšu. Sorgoģints augi satur dhurīnu, vielu, kas tiek pārveidota par cianūdeļrādi. Šo toksisko vielu sauc arī par zilskābi. Abu augu grupu augiem pastāv lielas atšķirības attiecībā uz toksisko vielu saturu. Biofumigācijas pētījumi tika uzsākti meklējot aizstājēju plaši izmantotajam ķīmiskajam fumigātoram metilbromīdam, kas pakāpeniski tika aizliegts. Pētniecības aktivitātes lielākoties tika uzsāktas 1990. Gados. Lai biofumigācija būtu veiksmīga, ir jāizmanto augu šķirnes ar lielu biomasu un augstu īpašo vielu saturu. Audzējot krustziežu dzimtas augus ar augstu glikozinolātu saturu, kultūraugs papildus jāmēslo ar sēru, jo glikozinolāta savienojumi satur daudz sēra. Svarīgi ir arī iestrādāt kultūraugu atbilstošajā augu attīstības stadijā, kas ir tieši pirms zorgo ziedēšanas vai sinepju ziedēšanas stadijā. Lai veicinātu biocīdo savienojumu ātru nokļūšanu augsnē, augi ir smalki jāsasmalcina, vai vēl labāk jāpārvērš pulverī. Ja augsne ir sausa, laistīšana ir īpaši svarīga, jo tas pātrinās toksisko savienojumu izdalīšanos un arī uzlabos to izkliedi augsnē. Ja laistīšana nav pieejama, iestrādāšanu augsnē nevajadzētu veikt, ja augsne ir pārāk sausa. Kaut arī biofumigācijas pamatā ir toksisku vielu veidošanās, tā ir dabiska metode. Tā kā nav ziņojumu par šīs metodes negatīvo ietekmi uz labvēlīgajiem organismiem, šī metode ir plaši akceptēta un to lieto arī bioloģiskajā lauksaimniecībā. Biofumigācijas kultūraugu ietekme nav specifiska. Pamatā izotiocianāti un cianūdeņrādis vienlaikus ietekmē plašu augsnē esošo slimību izraisītāju klāstu. Līdztekus toksisko gāzu izdalīšanai, biofumigācijas kultūrām ir tāda pati iedarbība kā tradicionālajām zāļmēslojuma kultūrām. Tās stimulē vispārējo augsnes mikroorganismu aktivitāti. Tā rezultātā tiek samazināts augsnes esošo slimību izraisītāju sloks. Plašāku informāciju par šo atradīsiet video par zāļmēslojuma augiem. Dārzeņu audzētāji labprāt izmanto biofumigācijas zāļmēslojuma augus, jo tie aug ātrāk nekā tradicionālā zāļmēslojuma kultūras. Zāļmēslojuma kultūrām ir arī citas priekšrocības, kas nav tikai augsnē esošo slimību izraisītāju kontrole. Tie uzlabo augsnes struktūru, samazina eroziju, pievieno augsnei barības vielas, uzlabo ūdens infiltrāciju un samazina nitrātu zudumus. Pēc vairāk nekā 20 gadu ilgas biofumigācijas izpētes metode joprojām netiek plaši izmantota. Tas varētu būt saistīts ar metodes relatīvo sarežģītību salīdzinājumā ar ķimiskajiem fumigātiem. Arī ziņotā efektivitāte šķiet ir zemāka nekā ķīmisko produktu efektivitāte. Toksisko vielu daudzums, kas rodas iestrādājot svaigus augus, var būt pārāk mazs, lai iznīcinātu patogēnus,
kuru dzīvībai svarīgos orgānus klāj biezas sienas, kas tos aizsargā no izdalītajām gāzēm. Augsekas ietveros šīs metodes trūkums ir slāpekļa izdalīšanās iestrādes procesā. Īpaši siltākās temperatūrās tikai dažas augsekas var veiksmīgi apvienot biofumigācijas kultūru ar kultūraugu, kas spēj izmantot papildu slāpekli. Lielāku toksisko vielu daudzumu rada no biofumigācijas kultūrām atvasināti produkti, piemēram, attaukoti sēklu milti. Šādi produkti ir komerciāli pieejami dažās valstīs, taču tie ir salīdzinoši dārgi un konkurē ar ķīmiskajiem risinājumiem. Kā zaļmēslojuma kultūrai, tā ir arī trūkumi, kuri ir kopīgi visiem zaļmēslojuma augiem. Biofumigācijas kultūrās var būt augsnes patogēnu vai nematožu pārnēsātāju augi, kas inficē arī galvenās kultūras, kuras audzē augsekā. Šādos gadījumos augsnē esošo slimību izraisītāju sloks var nevis pazemināties, bet gan palielināties. Best for Soil datubāzēs ir iekļautas arī vairākas biofumigācijā izmantotas kultūras. Tas ļauj tos iekļaut apdomīgas augsekas plānošanā.